skatījies, kāds rezultāts? Viņš tad būtu redzējis, kā Ruskis dejo Pīlādžogu. Ārprāts. Uz 1 minūte 36, hops, kāja gaisā. Bez desām paliku. Bet tu zini, Ruski, ka ir roka versija tagad iedzināt, jā? Nopīgi. Normāli, ne? Es ir Pīlādžoga! Rūktenā! Pīvas stundas tevis mājās nav, man tik ļoti tevis trūk! Ai, Pīlādžoga, rūkti saldās nav!